Vidzeme ir viens no skaistākajiem Latvijas reģioniem. Tas lepojas ar plašu paugurainu ainavu un gleznām upju ielejām. Viens no populārākajiem galamērķiem Vidzemē jau 10 gadus ir Žagarkalns, kas katru gadu piesaista simtiem tūkstošu aktīvās atpūtas cienītāju no visas Baltijas. Uzsākot slēpošanas kalnu biznesu, pats galvenais bija savākt darbīgu komandu. Svarīgi bijis komandai neļaut izklīst vasaras mēnešos. Tā radusies ideja par aktīvās atpūtas centru pie Gaujas. Iztīrīja to pludmali, iegādājās laivas un pamēģināja ūdens turismu, jo tāpat mēs pie Gaujas šeit atradamies. Gauja tāpat no kalna ir nepilnu kilometru attālumā, tepat pie pašas Gaujas liela pludmali. Pēc tam vēl Cēsīs vienīgā pludmali tāda. Šeit atvērti pludmales volejbola laukumi. Brauc cilvēki no Vācijas, pirms no Beļģijas, un viņi atkal, protams, saka, te ļoti skaisti, tā pati upe, mums atkal liekas, ko te piegāzušies koki, viss te ir netīrs un nesmuks, un viņi atkal atbrauc un novērtē, ka te tas dabiskums ir, un tā dabīgā vide, jo tomēr šeit ir arī Nacionālā parka teritorija. Daudz ārvalstu un pašmāju turistu pulcē kempings un laivu īre, un brīvdienās satiksme Gaujā ir lielāka nekā uz šosejas. Bet tepat, pa Gauju uz augšu, Valmierā, pilsētniekus un pilsētas viesus jau vairāk kā 80 gadus priecē kāda kvalitatīva kultūras iestāde. Valmieras cilvēks iedzīvotājs zina, ka mums ir savs teātris, un ar to viņi zināmā mērā lepojās. Un tas jau savstarpēji sasaucās. Un ja teātris, teiksim, tie, kas strādā teātrī, jūt, ka mēs esam it kā vajadzīgi Valmierā, tad tā savstarpējā, kā saka, apaugļošanās sāk darboties un beigās pa laikam iznāk arī kaut kas labs. Aktieri un režisori uzsver Valmieras teātra trupas savstarpējo draudzīgumu un ģimeniskumu. Valmierā tā arī runā, un es arī pati jūtu, ka ir ļoti laba atmosfēra. Mēs daudz izrādes spēlējam tūplānās, mazajās zālē, un arī tagad esam sākuši spēlēt uz lielās skatuves kopā ar skatītājiem, sēdinot viņus arī turpat. Un līdz ar to ir iespēja gan paildzināt izrādes mūžu, gan izvēlēties materiālu, kas, teiksim, ir tāds varbūt augstvērtīgāks. Un skatītāji ir pieraduši pie tā, ka teātris nevis izklaidē, bet tā kā rosina domāt. Valmieras teātris izveidojies ne tikai par Vidzemes reģionu kultūras centru, bet arī atzīts par vienu no Latvijas labākajiem teātriem. Vidēji skatītāja vecums ir no 30 līdz 50, kas ir tāds ļoti labs un, man liekas, ļoti patīkams skaitlis. Arvien vairāk cilvēku, 20% brauc no Rīgas, un tas ir tāds pēdējo 5 gadu panākums, kas, man liekas, ļoti iedvesmojošs. Es nevarēju, es visu ceļu naudāju. Jādzer taču kafiju! Vidzemes viesmīlību un senās tradīcijas dodamies izbaudīt Ķoņos. Pašos Vidzemes ziemeļos aiz Rūjienas atrodas autentiskas 180 gadus vecas ūdens dzirnavas, kur joprojām maļ graudus un vērpju vilnu. Aptuveni 100 gadus vecās vilnas kāršanas un vērpimās iekārtas ir darba kārtībā. Cilvēkiem patīk kaut kas tāds senlaicīgs, senas lietas patīk un dzirnavis visiem patīk. Bērniem ļoti patīk sacensties ūdens kliņģera cepšanā. Kopīgi mīcot, rullējot un cenšoties salikt smukāko kliņģera astotnieku. Cik smaržīgs un garšīgs tāds ūdens kliņģeris. Mums visi ciemiņi ir vienādi. Pārsvarā ir ļoti jauki ciemiņi. Ja tik tālu gabalu no Rīgas 160 km jau neatbrauc slikti ciemiņi. Visi ciemiņi ir ļoti labi. Mirdza ar vīru Ilgoni dzirnavās saimnieko jau 12 gadus. Par viesu trūkumu sūdzēties nevarot. Lielu lomu spēlē arī Ķoņu dzirnavu sociālā atvērtība. Daudzi pagasta kultūras pasākumi notiek tieši šeit. Vidzemē katrs atradīs sev tīkamu nodarbi. Vai tā būtu aktīva atpūta, teātra apmeklējums vai omulīga pirts Ķoņu dzirnavās. Jūs jutīsiet, ka viesmīlība ir Vidzemes reģiona īpašība numur 1. Vidzeme, ceļš ved augšu.